Mēs uztaisījām spēli, online spēli, atrod savu aizrošanos. Latvijā 87% cilvēku ir bez skaidrības, bez motivācijas darbā strādāt. 87%, iedomājies, kāda ir darba efektivitāte pie tā visa. Mēs uztaisījām tādu online spēli, mēs, nu, restīvi, mēs palaidām viņu tagad izstāst, šobrīd ir ļoti labi rezultāti, un, ja gadījumā, kas var atrast viņu kursu cilvēkiem LV, atvainojos par tādu reklāmu, bet es tiešām tā kā no sirds mēs atradām par šiem gadiem modeli, kas var palīdzēt cilvēkam arī Īrijā, piemēram. Mums ir no 13 valstīm spēlējušo latviešu šo spēli. Nu, tad viņš tur telefonā nāk metodas katru dienu un tā tālāk. Un tu viņus var pildīt, cik ilgi grib un tā. Viena lieta, ko tu nožēlo? Viena lieta, ko es nožēloju? Ā, ka es esmu pārāk lieliem kumosiem mēģinājis iet uz priekšu un pārāk radikāli attīstīties. Par laimi šobrīd man ir tāda pieredze un kaut kur burtiski vienā individuālā konsultācijā viens cilvēks prasīja, ko man tagad darīt, vai man spērt lielu soli attiecībā uz to, ka es izeju no tā darba ārā un iet uz to darbu projām, jo daudz tieši par to savu aizraušanos mēs tagad taisam kursus. Viņi man prasa, un es no savas pieredzes viņai saku, numur viens, dar kā tu gribi, bet numur divas, pateikt savu pieredzi, ka tā brīdī, ka tu esi špagatā, ļoti grūti kaut ko citu darīt, un es esmu darījis lieliem soļiem. Tad, ok, es aiztaisīju mediju procesu ciet, man bija mediju uzņēmums un tālāk projām, aiztaisīju tos procesus ciet, es tagad pārgāju izglītību. Ļoti radikāli, ļoti strauji. Tas, ko šobrīd es arī zināms, ko pētījums papētot, Adams Grants, amerikāņu slavenais organizācijas psihologs, kur ļoti daudz pētījumu par to, ka darīt lēnītēm, dar pakāpeniski. Mēs ar maniem ieteikumiem cilvēkiem ir dariet ļoti uzmanīgi, esiet delikāti pret sevi. Tāpēc tajā brīdī, kad pārāk lieliem soļiem ej, un kad es esmu gājis pārāk lieliem soļiem, tas ir tā kā špagata taisot pārtrūkst kāda cīpsla, un tu tagad pusgadu nevarēsi taisīt to špagatu. Es tevi ļoti, ļoti uzmanīgi, es esmu pārāk lieliem soļiem gājis.